Sveicināti klausītāji! Latvijas Bankas raidierakstā skanošais, kurā mēs runājam par finanšu un ekonomikas tēmām. Man sauc Aija Brikš, un es esmu Latvijas Bankas finanšu pratības daļas vadītāja, un ļoti priecājos, ka šodien manu sarunu ir pievienojusies Madara Vāvere, apdrošināšanas un pensiju uzraudzības pārvaldes vecākā uzraudzības eksperte. Sveika, Madara! Sveika, Aija! Mēs šodien runāsim par pensijas veidošanu, jo šajā jomā no 1. jūlija mums ir interesantas un pietiekami nozīmīgas izmaiņas, par kurām mēs vēlamies jums pastāstīt nedaudz vairāk. Skatīsimies, kas mums no tā sanāks. Nolūk, tātad no 1. jūlija stājas spēkā grozījumi valsts fondēto pensiju likumā, un šie grozījumi attiecās uz ikvienu pensiju otrā līmeņa dalībnieku. Jeb ikvienu, principā, kurš savas dzīves laikā ir saņēmis darba algu un maksājis no tās nodokļus. Tā kā, principā, ja man ir 16 gadi un es esmu strādājis vasaras darbu un vienreiz saņēmis darba algu, jo tajā brīdī, principā, šie likuma grozījumi skar arī mani. Tā kā, diezgan plašs iedzīvotāju loks, kuriem šis varētu būt aktuāli. Bet ja mēs tā pavisam, pirms mēs vēl ejam dziļumā, metamies iekšā sarunā par šīm izmaiņām, tad es vēlreiz gribu vienkārši klausītājiem atgādināt, ka no katras mūsu darba algas uz papīra 6% mēs katru mēnesi iemaksājam savā pensiju otrajā līmenī. Un šī nauda tad tālāk nonāk pie pensiju pārvaldnieku, kurš tālāk šo naudu iegūtu kādā no ieguldījuma plāniem. Madara, ķeršos klāt jautājumiem. Sāki, kas tieši ir mainījies no šī gada 1. jūlija, kurā stājās spēkā jaunie grozījumi likumā? Jā, tad šis ir nozīmīgs datums visiem pensiju pārvaldniekiem ar to, kad no šī datuma sistemātiski reizi ceturksnī Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra sniegs papildus informāciju par saviem klientiem, par pensiju otrā līmeņa dalībniekiem, kuri atrodas konkrētā pārvaldnieka plānos. Es varbūt atgriezīšos nedaudz vēsturiski, kā ir bijusi situācija līdz šim, kad tas pārvaldnieks saņēma informāciju, kāds ir kopējais skaits plānā un summa iemaksātā. Tas bija arī viss. Un šī ierobežojuma arī liedza viņiem veikt šo saziņu un paskatīties, vai šie dalībnieki atrodas tur, kur viņiem vajadzētu atrasties un kāda kopējā situācija. No 1. jūlija šī situācija ir nedaudz mainījusies, un pārvaldnieks saņems informāciju, lai viņi varētu uzzināt, kas ir viņa klients, un kāds šim klientam ir plāns, un pat svarīgākais ir kontakts, kā ar šo cilvēku sazināties. Un uz šo brīdi tā ir deklarētā dzīvesvieta, bet tiek veikti priekšdarbi, lai šo saziņu varētu arī pārnest tālāk jau uz citiem kanāliem, lai būtu šī komunikācija pēc iespējas vieglāka un organiskāka. Katrs no mums, arī mēs abas divas reizi gadā, saņemsim ziņu no konkrētā pārvaldnieka. Ziņa var būt ļoti līdzīga. Hei, sveika, tu esi mūsu plānā tādā un tādā. Šis plāns ir tam vecumam atbilstošs vai neatbilstošs? Vairākas lietas, ko tu pateici, es viņus gribētu nedaudz tagad sadalīt tādos reizinātājos. Un pirmais, es gribēju precizēt, vai es saprotu pareizi. Tātad tas, ko tu sāki, ka līdz šim man ir tātad mani 6% ik mēnesi, kas nonāk pie pārvaldnieka kādā no šiem ieguldījuma plāniem, bet šis pārvaldnieks nemaz nezināja, ka es esmu viņa principā klients, un viņš arī nezināja, arī nu, kur tā mana nauda, kurā ieguldījuma plānā Jā. Nonāk. Jā, tieši tā, un tāpēc arī mēs varējām redzēt ļoti daudz tās reklāmas, kas bija mērķētas būtībā uz visiem, bet ar šīm izmaiņām šo komunikāciju varēs veikt mērķiecīgi tieši uz tām grupām, kam tās ir paredzētas. Uh-huh. Bet kur ir tā problēma? Kāpēc nevar palikt tā kā ir līdz šim? Kāpēc viņiem ir būtiski zināt, kurā ieguldījuma plānā es esmu? Kas ir tā problēma, ko šis likums risina? Es teiktu, ka ir papildus tāds rokas došana klientiem, jo līdz šim valsts iestādes arī asociācijas runā par to, ka tev ir iespēja iet Latvijā LV, apskatīties savu kapitālu uzkrāto, tev ir iespēja apskatīties savu pārvaldnieku, savu plānu un visu pārējo. Bet ar šīm likuma izmaiņām es teiktu, ka tiek sniegt patiešām roka pretīm katram. Pārvaldnieks pats pateiks, ka tu esi tādā un tādā plānā, tas ir šāda riska plāns, vai tev viņš ir piemērots vai nav. Protams, tas kritērijs ir tas vecums, tas ir galvenais kritērijs, bet tas neizslēdz to, ka varbūt arī dalībniekam citas preferences. Uz cik daudziem iedzīvotājiem nu attiecās šie labumi, ko šie jaunie likumā grozījumi sniedz? Tātad cik daudz mums ir tādi iedzīvotāji, kur atrodas pensiju otrā līmeņa sev neatbilstošā plānā?
pēdējie dati ir fiksēti 30. jūnija. Pensiju sistēmā kopumā bija 1,300 000 dalībnieki. No šiem dalībniekiem, cik Latvijas Banka ir veikusi arī aprēķinus un arī pats tirgus, tad tas vidējais procents, cik apmēram ir sev neatbilstošos plānos, ir 50.5. Mm-hmm. Tas iemesls, kāpēc, varētu būt pavisam vienkārši. Uzsākot darba gaitas, tiek piešķirts šis plāns, un tu sev izvēlesi veicis, un tu par to būtībā aizmirsti. Tu zini, ka tev ir, ka tu esi otrajā līmenī, un ka visi kārtībā. Bet ejot dzīves ciklam, tās vajadzības mainās. Un arī šie produkti ir pielāgoti tam, lai katrs sev noteiktā vecumā atrastu to perfekto produktu, kas atbilst visvairāk tavām vajadzībām un vēlmēm. Piemēram, kad jaunieci ienāk sistēmā, uzsāk darba gaitas, tas ir vecums, kad pabeidz studijas, vai tu sāc studēt, 20-25 gadi. Nu, varbūt arī vasaras darbs, es pati arī sāku ar vasaras darbu 16 gados, bet ienākot sistēmā, mums ir ļoti garš laika posms, ko mēs pavadīsim sistēmā. Tas nozīmē, ka mēs varam riskēt, mēs varam ieguldīt aktīvāk. Es varbūt nedaudz pārstraukšu, man ir vēl tā dažas precizējušas jautājumi par to, ko tu saki. Tu saki, tad, kad mēs uzsākam pirmās darba gaitas, veicam savu izvēli, pirmais arī man darbs bija 15 gadu vecumā, es sāku maksāt savus nodokļus. Es godīgi sakot neatceros, ka es būtu kaut kādu vispār izvēli veikusi. Kas notiek, ja es pats to izvēli neveicu? Vai es vienkārši neatceros? Vai kā tas process notiek? Es tev ļoti labi saprotu, jo man bija līdzīga situācija, jo kad es atradu šo pašu vasaras darbu, tad pirmā darbība, kas bija, man bija jāuztaisa bankas karte. Un aizējot uz banku, tad viens no tiem jautājumiem bija, nu, tā kā tu uzsāc darba attiecības, nu, tev vajadzētu izvēlēties savu plānu. Man tāds jautājums bija, kāds plāns, ko tas nozīmē, un tad arī darbinieks man izstāstīja, un viņš arī atvēra man plānu pie šīs bankas. Bet, ja es arī nebūtu gājusi vērtu kontu vaļā, tad tas būtu pilnīgi tādā pašā situācijā, kā tu. Valsts ir izveidot sistēmu, kas parūpējas par šādiem gadījumiem, kad nu, visticamāk arī tajā vecumā šī informācija nav tik aktuāla, un viņu var paskriet garām. Sistēma nodrošina, ka ja tu neesi izvēlējies konkrētu plānu, tad tev automātiski piešķir viņu. Un es varu atsaukties arī uz vēl vienām ļoti labām likuma izmaiņām, kas ir stājušās drusku sanāk no 23. gada 1. janvāra, kas paredz, ka jaunie dalībnieki, kad viņi ienāk sistēmā, ka viņiem automātiski tiek piešķirts plāns, kas ir viņam vecuma grupai atbilstošs, tas ir augsta riska plāns. Šeit, man liekas, būtu īstais brīdis arī ieskicēt par dzīves ciklu plāniem. Jā, tas bija tieši mans nākamais jautājums. Mēs runājam atbilstošs, neatbilstošs plāns, bet ko tad īsti nozīmē man neatbilstošs plāns? Es domāju, līdz kuram vecumam šajā kontekstā var justies jauns un riskēt? Vai ir kaut kādas konkrētākas vadlīnijas vai kaut kādi principi, pēc kuriem es varu saprast, man vajag nu, tad riskantāku, aktīvāku plānu, vai man tomēr vajag mazāku risku plānu? Varbūt, ka sirdī jūtos ļoti jauna, bet gluži nu, tā kā pēc kaut kāda scenārija tā nemaz vairs nav. Jā, tev ir taisnība. Šādas vadlīnijas ir. Jo jaunāk mēs esam, jo vairāk mēs varam riskēt. Un tas ir pat vajadzīgs. Jo augstāk riska plāns, jo tu vari sagaidīt lielāku ienesīgumu. To mēs arī novērojam, kad vidējais ienesīgums augsta riska plāniem ir nesalīdzinām augstāks kā zema riska. Tātad esam jauni, mēs riskējam, mēs tikai ik pa laikam paskatāmies, kā mūsu plānam veicas un dzīvojam tālāk. Uzaudzējot dzīves pieredzi un cirmos matus arī uz galvas sakrājot nedaudz vairāk, tad ir vērts drusku savu stratēģiju pārskatīt un paskatīties, vai nebūtu pienācis laiks tomēr šo proporciju samazināt, lai drusku sev pasargātu. Pavisam lielos vilcienos, ja mēs esam dzīves posmā līdz 50-55 gadiem, tad mēs droši varam riskēt būt 100% plānos. Ja mēs esam dzīves posmā, kas jau tojas nedaudz straujāk pensionēšanas vecumam, tad šī proporcija būtu lēzeni jāsamazina. Tu vari arī izvēlties dzīves ciklus plānus. Ieejot sistēmā, tev līdzekļi tiek ieguldīti uzreiz 100% plānā. Ar katru gadu, kad tu noveco vairāk, sasniedz šo zelta viduspunktu,
Šie līdzekļi jau automātiski tiek ieguldīti nedaudz sabalansētāk, un tev pašam nav nekas jādara. Starp citu, tiem klausītājiem, kuri ir ieinteresēti tajā, ko tu teici, ka ir vieni plāni, kur ir riskantāki, bet tomēr vidē nopelna vairāk, bet ir plāni, kur ir mazāk riskantāki, mērenāki, viņi nopelna tomēr ilgākā termiņā mazāk, tad tos, kurus tas ieinteresē, tad aicinu doties uz manu pensiju.lv sadaļā otrais pensiju līmenis vai pensiju otrais līmenis, kā nu precīzi viņš ir nosaukts mājaslapā, varat izvēlēties aktuālie dati un tur arī varat redzēt un salīdzināt, kādi ir šie ieguldījumu plāni, kāda ir to rezultāti īsākā ilgākā termiņa, un laikam jau mēs tomēr skatāmies to ilgāko termiņu. Jā, es varētu pat nedaudz papildināt, ka šī ir patiešām vieta, ko mums katram vajadzētu atcerēties un kaut reizi iet, jo šie aktuālie dati patiešām parāda situāciju nevis pirms gada vai pusgada vai trīs mēnešiem, bet viņi parāda aktuālo situāciju pat uz šo dienu. Šī lapa ir arī ļoti laba ar to, ka šie plāņi jau uzreiz ir sadalīti pēc riska kategorijas. Tā skaitā šo atvērumu arī var ļoti labi izmantot tajā brīdī, kad tu saņem šo komunikāciju ar savu pārvaldnieku. Tu vari paskatīties to informāciju, ko tev ir devis pārvaldnieks, tu vari paskatīties, kā tad ir performējis šis plāns, kā viņš ir performējis uz citiem plāniem un paskatīties, kur tu biji un kur tu vēlies būt. Mm-hmm. Tad sasumējot to, ko tu saki, tad pārvaldnieki vērtēs to, vai es esmu principā savam dzīves cikla posmam, ja vecumam atbilstošā pensiju plānā, un ja es būšu, tad viņi man tā arī teiks, ka jūs esat, un ja es nebūšu, tad savukārt viņi man informēs, ka es esmu neatbilstošā plānā, un tad nu, manis paša ziņā laikam, ko ar šo informāciju darīt, vai ne? Vai tur ir kāda cita nosacījuma? Tas, ko es jau esmu redzējusi, ir tas, kad ir iekļauta informācija, ka tu esi tādā un tādā plānā, tas ir atbilstoši tavam dzīves cikla posmam, tur ir iekļauta arī informācija, piemēram, par vidēju ienesīgumu, tur varbūt arī iekļauta informācija, cik tu par šo plānu maksā, un būs noteikti aicinājums arī apakšā atstāt savu kontaktu informāciju, ja tu vēlies veikt šo komunikāciju turpmāk. Man ir vēl divas lietas, kas ir pasvītotas uzreiz, ko tu teici. Pirmā, vēl pie iepriekšējā jautājuma, riskantāks ieguldījuma plāns šajā gadījumā nozīmē to, ka tavu naudu kāds rūpīgi, cītīgi analizējot tirgus situāciju ieguldīs akcijās vai fondos, bet zemāks risks, tad tas nozīmē to, ka tiks izvēlēti finanšu instrumenti, kuriem tad šie saucamie parādi vērtspapīri jeb obligācijas, kur ir daudz drošāki, mazāks ienesīgums, bet jau arī kaut kāds garantēts iznākums no tā, ko tur varēs nopelnīt. Tā kā to es gribēju nedaudz klausītājiem vēlreiz pasvītrot, ka ko nozīmē augstāks risks ieguldījumu plānu un vispār ieguldījumu tā kā kontekstā. Otra lieta, vēl ko man gribējās papildināt, ja es saņemšu ziņu no mana pensiju pārvaldnieka, kurā plānā es esmu, tad īstenībā arī tas, ko es varu darīt, es varu aiziet uz manu pensiju.lv un apskatīties, vai ne, un salīdzināt. Tad es jau zinu, kurā plānā es varu apskatīties, kā mans plāns izskatās attiecībā pret citiem, vai ne? Jā. Tā, man liekas, ļoti vērtīga lieta, ka tu vari tā kā šo uzzināt un uzreiz arī, nu, tad apskatīties, kā citiem iet, ko citi dara. Tas, ko es vēl tev gribēju pajautāt attiecībā uz atbilstošu, neatbilstošu plānu, šeit mēs daudz runājam par vecumu, kā kritēriju ir vai nav man tas atbilstošs, bet vai ir vēl kāda cita kritērija, kā es varu zināt, vai šis konkrētais ieguldījuma plāns man dar, ir piemērots un atbilst, nu, manām vēlmēm, vērtībām, riskam? Ļoti labs jautājums. Es teiktu noteikti, ka nē, ka vecumam nevajadzētu būt izšķirošam, bet viņš veido tādu pamatu. Un tad tālāk, ja mēs skatāmies, kādas ir tās cilvēku preferences un vēlmes, tad šie rādītāji var atšķirties katram savu individuālē. Es gribētu domāt, ka uz gada beigām dalībnieki, kas vēlēsies drusku vairāk arī ielūkoties pensiju plānos, viņiem tas būs process drusku atvieglots un kādā veidā. Ir noteikta veidne ar rādītājiem, kas katram plānam ir jāatklāj. Un šeit arī parādīsies tavi tie kritēriji, jo katrs plāns būs raksturots gan pēc ilgtspējas, jo tas varētu būt aizvien skaļāk pausts vērtība. Vērtība, jā, es teiktu, ka vērtība. Faktors vērtība ir atsevišķi, protams, noteikti svarīgi kādam reģionam. Varbūt kādam arī valūta. Un šis viens dokuments arī
apkopoju šo informāciju, lai cilvēkam no malas būtu pēc iespējas vieglāk apskatīties tās kritiskās lietiņas un izvērtēt, kas tad viņam ir svarīgi un kas nav. Es gan jāpiebilst, ka iepriekš arī šādi dokumenti bija, bet viņi bija ļoti smagnēji un viņi nebija vienādoti. Bet veicot šo vienādošanas procesu, ir panākts tas, ka būs ļoti viegli salīdzināt plānu savā starpā. Bet viens no faktoriem noteikti, man liekas, pats primārākais, kurus pat automātiski izlaid, varētu būt arī tas pats ienesīgums, tas pats izmaksas arī. Un tieši viss šīs lietiņas arī būs ļoti ērti arī tur atrodams. Mm-hmm. Tātad komisijas maksa un tas, cik ienesīgs ir ieguldījuma plāns, tad arī būs šajā dokumentā atklāts. Jā. O, cik interesanti, tad mēs varēsim arī skaidru un gaišu salīdzināt šādas rādītājas. Es vēl nedaudz gribēju tad par to procesu, kā es varu izvēlēties savu ieguldījumu plānu. Nu, es tagad saņemu ziņu, ka man ir atbilstošs plāns, vai es saņemu ziņu, ka man ir neatbilstošs plāns. Nu, kas man pašam ir tālāk ar šo jādara? Vai kāds automātiski manā vietā nomainīs šo plānu, ja, piemēram, neatbilstošs? Vai man kaut kas tomēr arī pašam ir jādara? Kas ir tie tālākie soļi, ko man ar šo informāciju darīt? Es ieteiktu uzreiz neko neskriet, neko negrābt, mierīgi uzsūkt šo informāciju, paskatīties kārtīgi, iepazīties, ka apakšā noteikti ir norādīts gan telefons vai kāds čats vai e-pas, kā var sazināties, kā tu var uznāt vairāk informāciju. Un noteikti informācija, ko iegūt, ir daudz plašāk nekā šajā paziņojumā būs teikts. Bet visnotaļ neviens jūsu vietā neveik šīs izvēles. Tas ir jūsu pašu brīvs izvēles lēmums, vai mainat vai nemainat, kad to darat un kad nedarat. Bet, ja jūs nonākat pie šī secinājuma, ka tomēr, nu, kāds cits plāns man dos to optimālāko rezultātu, šajā brīdī ieslēdzas Latvija LV, un caur Latvija LV var nomainīt šos plānus. Bet es gribētu arī iestiprināt vēl vienu lietiņu, ko Latvijas Banka ir darījusi no savas puses, lai šo procesu atvieglotu. Tika izstrādāti vairāki apmācību video, kas palīdz cilvēkiem praktiski izdarīt savas nepieciešamās lietas. Ja jūs ierakstīsiet YouTube'ā tava pensija, tad uzreiz šie Latvijas Bankas veidotie video būs redzami, un jūs varēsiet pēc tēmām paskatīties, kas jums tieši interesē. Mm. Es arī iestarpināšu ar mazo reklāmu naudaskola.lv pensijas sadaļu. Tiešām šis video instrukcijas jūs izvedīs cauri gan mani pensiju, gan Latviju LV un palīdzēs jums tātad gan salīdzināt plāns, gan izdarīt izvēli, gan arī nodot savu uzkrāto kapitālu mantojumā, ja nu gadījumā kaut kas ar jums atgadās. Man vēl divi jautājumi. Pirmais jautājums, vai man par šo pensiju pārvaldnieku un ieguldījumu plānu mainīšana kaut kas ir jāmaksā, vai arī tur man jāskatās kaut kādām komisijas maksām? Noteikti nē. Un varbūt šis būtu īstais brīdis, lai nedaudz pievērš cilvēku vērību, kad iespējams varētu arī būt kāds gadījums, kad kāds izmanto šīs likuma izmaiņas, lai izkrāptu naudu. Un tāpēc es gribu ļoti atgādināt, ka nav nekas papildus jāmaksā. Ja kāds prasa datus, kad jūs esat neatbilstošā plānā, tagad tūlītām ir jāveic izmaiņas, mums ir jānomaina, citādāk viss būs slikti, noteikti nē. Neviens jums nezvanīs, neteiks, tagad jūs ieiet savā internetbankā un ievadiet tādu un tādu kodu vai kādu citu informāciju, noteikti nē. Vienīgais mērķis ir informēt, lai jūs zinat. Jā, esam vērīgi, modri, nesteidzamies, neatklājam nevienam savus finanšu informācijas datus, piefiksējam arī to, ka šobrīd tas, ko es no Madaras dzirdu, ka mēs informāciju par ieguldījumu plāniem saņemam pasta vēstulēs, skatāmies, kas šajās vēstulēs ir teikts, kāda informācija ir atspoguļota. Ja es varu tev iestarpināties, tad likums pagaidām saka, ka pirmais avots ir vēstules, bet tas nav noteikti primārais veids, ko pārvaldnieki izmantos. Ja būs iespējas, tad tomēr šī komunikācija tiks veikta ar internetbankām. Mm-hmm. Ja jūs neesat šīs sabiedrības internetbankas lietotājs, tad jā, tad pirmā vēstule var būt pa pastu. Ja jūs esat, tad tas noteikti tiks veikts ar internetbanku. Aha, tad nefokusējamies tikai uz vēstulēm, varbūt arī cita veida, bet jebkurā gadījumā tā nebūs īziņa. Tā nebūs īziņa, jā. Nebūs steidzīgs telefonzvans.
Nu, jebkurā... Vēl krievu valodā noteikti ne. Jā, jebkurā gadījumā esam vērīgi par tiem, kas mums zvan un cenšas steidzināt, jā, kā jau mēs runājam. Tas, ko vēl to gribēju piebildot, nu tagad es esmu noklausījies podcastu un sāku domāt, esmu vai neesmu šajā atbilstošajā plānā, nu, vai ir kaut kas, ko es varu darīt jau šobrīd, vai es tomēr tā kā pacietīgi gaidu, kad pārvaldnieks ar mani sazinās? Mēs noteikti varam darīt jebkurā brīdī. Es teiktu tā, jāsāk no paša sākuma punkta, vai mēs zinām, vai mēs nezinām, kurš ir šis plāns, jo tas arī var, es piekrītu, ka var piemirsties. Ja mēs vēlamies pārbaudīt, ka mēs esam atbilstošā plānā un, piemēram, mēs esam aizmirsuši, kur mēs esam, es ieteiktu patiešām atrast šos pieminētos video, atvērt Latviju LV, izklikšināt katru podziņu un paskatīties, jā, man ir tāds pārvaldnieks, man ir tāds plāns, pierējais paskatīties, man ir tāds uzkrājums, ha, es esmu arī norādījusi, kas mantos manu pensiju, ja nu kaut kas notiek. Un tad jau uzinot šo pamata informāciju, mēs varam iet manu pensiju LV, paskatīties, kā tad performē mans plāns pret šīs kategorijas citiem plāniem, paskatīties, vai mēs gribam riskēt vairāk vai mazāk, vai ir ok, un mēs varam arī pats vērsties pie sava pārvaldnieku un nodot viņam savu kontaktu informāciju un veikt šo saziņu. Un ja nu gadījumā man sanāk tā, ka es nomainu savu pensiju pārvaldnieku, izvēlos savu atbilstošu plānu, pēc mēneša ieeja man pensija LV un domāju, nē. Reku, šitam plānam ir gaiss šomēnes labāk. Es varu pēc mēneša atkal savu plānu nomainīt? Jā, vienreiz vēl varēs, bet likumā ir drusku ielikta norma, kas mūs pašus aizsargā no mums, es neiktu tā. Jo pārvaldnieku tu var nomainīt reizi gadā, un pašu plānu divreiz. Tas nozīmē, ja tu vēlies no vienas kompānijas aiziet uz otru, tu reizi gadā to var izdarīt, bet ja tu vēlies vienas kompānijas ietvarā nomainīt tikai plānu, tad to tu var darīt divreiz gadā. Un tas ir nepieciešams tāpēc, ka nu, finanšu tirgus nestāv uz vietas. Viņš ir visu laiku kustībā, un tas jau ir viņa tas skrējums. Un mērķis pelnīt naudu. Un katru reizi, kā mēs veicam šīs darbības, un ja viņas ir pārspīlēti bieži, mēs varam sev neapzināti nodarīt kaitējumu, jo mēs katru reizi fiksējam šī plāna vērtības noteiktā laikā, un vai tas brīdis ir bijis izdevīgs vai nē, nu tas ir jau atsevišķi analizējums faktors. Tad tiešām lēmumam ir jābūt pārdomātam, jā, tas, ko es dzirdu no tevis, ka tas pensiju plāns nebūs tas ieguldījumu veids, kā ar kuru pārspērt tirgu, jā, sēžot un analizējot, kas mums notiek biržās, jā. Tam jāizvēlas tik tiešām citi finanšu instrumenti. Lielas paldies! Gaidam un esam paši arī aktīvi atbildīgi. Labākais laiks izvēlēties savu atbilstošu plānu ir no pirmās algas, bet nākamais labākais brīdis ir šobrīd, vai ne? Paldies jums! Sekojiet raidierakstam skanošais par šīm un vēl citām tēmām. Man sauc Aija Brīkšķe un ļoti priecājos šodien būt kopā ar Madaru Vāveri. Un tiekamies kādā citā sarunā. Paldies tev!